Šodien norisinājās seminārs finanšu nozares speciālistiem par datu aizsardzības aktualitātēm un vispārīgās datu aizsardzības regulas ieviešanu. Finanšu nozares asociācija ir izveidota GDPR darba grupa, kas regulāri sanāk uz tikšanos, lai apspriestu vissvarīgākos, vissarežģītākos ar vispārīgo datu aizsardzības regulu saistītos jautājumus. Un mēs arī esam pirmā nozare, kas ir izstrādājusi tieši nozaru ieteikumus vai pat līnijas par datu aizsardzības regulas piemērošanas jautājumiem. Un šobrīd šīs vadlīnijas ir arī pārtulkotas angļu valodā, līdz ar ko mēs varam faktiski eksportēt savas nozares specifiku un arī nozares zināšanas uz citām Eiropas Savienības valstīm. Un šobrīd mēs arī aktīvi strādājam pie šo ieteikumu pārveidošanas, pārstrādāšanas rīcības kodeksā. Ir pagājis jau 9 mēneši kopš datu aizsardzības regulas spēkā stāšanās un ir pienācis tas laiks, kad ir jānovērtē padarītie darbi. Un šis seminārs ļauj finanšu nozares speciālistiem ieskatīties tajos jautājumos, kas ir būtisks saistībā ar šīs te atbilstības nodrošināšanu datu aizsardzības regulas prasībām un attiecīgi arī pēc tam paskatīties, kā ir veikt mājas darbu. Šis seminārs ir tieši domāts kā tāda šaurāka ekspertu loka apmācības, un šāda veida apmācības mēs turpināsim arī nākamajā 2019. Gadā. Finanšu nozares asociācijas biedri redz šādu vajadzību organizēt šāda veida apmācības, seminārus, darbseminārus, noteikti šāda praksa turpināsies arī nākotnē.